Sveiciens programmai atrod savu sporta veidu. Es esmu Daumans Dreškins, olimpiskais čempions. Es jūs varu tikai apskaust, ka jūs piedalāties šādā programmā, kur jūs varat iziet vairākiem sporta veidiem sauri un galu galā nonākt varbūt pie savējā. Jo sports tas ir ikdiena un veselības pamats. Tā kā uzticieties treneriem, uzticieties sev un jums viss izdosies. Tā kā veiksmi treniņos gan sportistiem, gan treneriem, lai izdodas.